Ik nedēļu akcijas sabiedrības sadales tīkls konstatē dažādas elektroapgādes infrastruktūras zādzības, un salīdzinot ar pērno gadu, to skaits ievērojami pieaudzis tieši pēdējo mēnešu laikā. Pērn visā Latvijā reģistrētas ap 100 dažādas zādzības, kas uzņēmumam radīs 110 tūkstoši eiro lielus zaudējumus. Lai tiktu pie krāsainā metāla, visbiežāk zagļi izdemolē transformatorus, un šī gada pirmajā mēnesī kopumā fiksēts jau 21 šāds gadījums. No transformatoriem zagļi izlaupa vārapinumus, un tad tos kā krāsaino metālu tālāk realizē uzpircējiem. Ja ievērojam visas likuma normas, tad šāda veida materiāls uzpircēji nemaz nedrīkstētu ņemt pretī, bet acīm redzot ir vietas, kur to var realizēt. Latvijā vai aiz Latvijas robežām, to mums pagaidām grūti pateikt, bet, acīm redzot, ir iespējas. Novērots, ka zādzības pārsvarā tiek veiktas lauku apvidos, kur mazāk iedzīvotāju un uzagļi var darboties netraucēti. Sadarbojoties ar valsts policiju un spriežot pēc visiem apstākļiem, šobrīd aizdomas, ka zādzības veic vairāku cilvēku grupa. Tie, kas veic šīs darbības, faktiski varētu teikt, ka ir izpētījuši šos maršrutus un tās pašas zādzības, tiksim, ja nakts laikā nozog 5 transformatorus izzogtas īsā periodā. Tas nozīmē, tātad tas ir atstrādāts process. Šādā veidā zaudējumi tiek radīti nevien sadales tīkliem, bet arī uzņēmējiem, kuriem uz laiku, kamēr tiek salaboti transformatori, apstājas ražošana. Vaļā atstātie nožogojumi apdraud cilvēku dzīvības un reti laupīšanas brīžos cieš arī paši zagļi. Visas iekārtas ir pieslēgtas spriegumam, un zogot dažādos veidos spriegums tiek pārtraukts. Ir arī bijuši gadījumi, kad šie paši zagļi ir cietuši smagas elektrotraumas un bijuši ar letālu iznākumu. Kā stāsta speciālisti, šī nav pirmā transformatora zādzību sērija, un iepriekšējā pieredze rāda, ka sākotnēji vieglā peļņas gūšana alaž zagļiem vainagojusies ar smagām sekām. Ilgadējā pieredze tīkla eksploatācija liecina, kad visas šādi uzplūdi, zādzību uzplūdi beidzās divos veidos. Tad viens vai nu policija viņus uzspēja noķert, un tad attiecīgi jau ir likumas, bardzība, ir kriminālsodi un cietums. Vai ja policija neuzspēja to izdarīt, tad visbiežāk tas beidzās ar kādu smagu elektrotraumu vai pat ar letālu iznākumu. Atkal zādzības tiek pārtrauktas. Tā kā faktiski tikai divi ceļi vien ir. Ņemot vērā, ka zagļi vēl nav notverti un izmeklēšana turpinās, arī iedzīvotāji aicināti būt vērīgiem. Konstatējot elektroapgādes pārtraukumu naktī vai redzot elektrotīklu tūmā darbojoties personas bez speciāla darba apģērba, ekipējuma vai pārvietojoties transporta līdzekļiem bez sadales tīkla logo, nekavējoties ziņot, zvanot uz dienas bezmaksas informatīvo tālruni vai valsts policijai.